kad visi trīs valsts prezidenta amata kandidāti – Uldis Pīlēns, Elīna Pinto un Edgars Rinkēvičs – bija ieradušies, sasveicinājušies un apsēdušies Saeimas sēžu zāles viesu sektorā, sākās debates. Progresīvo deputāti slavēja savu kandidāti Pinto. Pīlēnam atbalstu solīja viņa virzītāja no apvienotā saraksta un vairāki Latvija pirmajā vietā deputāti. Savukārt par jaunās vienotības virzīto Edgaru Rinkēviču pašā sēdes sākumā frakcijas vārdā pozitīvi izteicās vienotās vadītājs Ainars Latkovskis. Pārējās deputāti tribīnē nekāpa. Tāpēc lielāko klātesošo interesi radīja otras lielākās frakcijas – Zaļo un Zemnieku savienības vadītāja Viktora Valēņa uzstāšanās. Viņš piesauca gan ģeopolitisko situāciju, gan iekšpolitiskās problēmas, kur risināšanā būtu jāiesaistās valsts prezidentam, taču runas noslēgumā visas kārtas neatklāja un saglabāja intrigu līdz par pirmās kārtas oficiālajam rezultātam. Godātie kolēģi, mēs esam izdarījuši savu izvēli un šodien balsosim par mūsuprāt atbilstošāko kandidātu šajā amatā. Mēs šo izvēli izdarījām kopā ar mūsu pašvaldību vadītājiem un mēs esam vienoti šajā izvēlē. Paldies. Jūs uzvārdu nenosaucāt, kāpēc tā? Nu, pirmām kārtām, lai visi, kas seko līdz šim procesam, pievērst vairāk uzmanību, kāpēc mēs izdarījām tādu izvēli, nevis par ko mēs balsosim. Un es domāju, ka vien retais nepamanīs to. Rinkēvičs uzreiz pēc debatēm kopā ar padomniekiem aizsteidzās uz ārlietu ministriju un to saturu nekomentēja. Vēlāk viņš gan skaidroja, ka bija devies paēst. Pīlēns de facto apgalvoja, ka par gaidomā rezultātu jūtoties labi, taču viņu pavadošais Liepājas partijas vadītājs Uldis Sesks neizskatījās tik optimistisks. Tikmēr Pinto gan šķita visai relaksēta. Kā jūs domājat, cik kārtas būs šodien? Es nevaru paredzēt. Kafijas biezmos grūti cīlēt, gaidīsim balsojumu rezultātu. Jo pēc brīža tika paziņoti pirmās kārtas rezultāti. 42 balsas par Rinkēviču no jaunās vienotības un ZZS. Pīlēnam bija 25 balsas no apvienotās saraksta Latvija pirmajā vietā un Glorijas Grefcovas, bet Pinto 10 progresīvo balsis. Neviens nesasniedz ievēlēšanai nepieciešamo 51 balsu minimumu un jābalso bija par visiem trim kandidātiem vēlreiz. Nu, man laikam tas nav liels pārsteigums, jo acīm redzot kaut kad kādas baumas, kas klīst pārvēršās pa kaut kādu reālu rezultātu. Man liekas, ka tās vērtības, ko pārstāv apvienotais saraksts un es pats, ir svarīgas, ļoti svarīgas, man liekas, arī šobrīd Latvijas sabiedrībai. Tāpēc arī tas rezultāts balsojumā par pirmo kārtu ir ļoti labs. Es nevaru neko slikti teikt. Viņš iezīmē kaut kādas līnijas, un man ir prieks, ka tie, kuri teica, ka balsos par mani, viņi arī balso par mani. Jo pirmā kārta parādīja arī to, ka stabilitātei balso pret visiem, bet Nacionālā apvienība balsojumā nepiedalās. Arī balsu skaitīšanas komisijas vadītājs Rihards Kols. Ja kādam kādreiz bija šaubas vai Nacionāla apvienība ir kā komanda, tad šī būs tā diena, kas apgāzīs jebkādu šādu šaubas. Mēs esam tomēr komanda un mēs kopīgi pieņemam lēmumus un pieturamies pie tā. Nu, nekādi burkāni vai vēl kaut kas nedarbosies. Pēc otrās kārtas rezultāts nemainījās un Pinto, kā vismazāk balsas saņēmusī kandidāti no cīņas turpinājuma tika izslēgta. Sacīkste pārvērtās duelī starp Rinkēviču un Pīlēnu. To, kā rīkosies tālāk, progresīvie pirms balsojuma neatklāja. Savukārt Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas vadītāja vietnieks Augusts Brigmanis neslēpa, kā arī trešajā kārtā ZZS balsot par Rinkēviču. Viņš tved laukumu visās sfērās – tautsaimniecībā, ārlietas, iekšlietas. Nu, viņš ir profesionāls cilvēks šajā jomā politikā, un tas, man liekas, nav mazsvarīgi. Un plus vēl klāt tas, ka viņam tomēr diezgan šajā sakarā ir ļoti liela tā nu, ārzemju pieredze darbs, taisni nu, ar veselām vilku struktūrām. Nu, tas ir NATO, Eiropas Savienība. Nu, tas nu, tomēr spēlē galveno lomu šajā jomā situācijā. Gaidot trešo kārtu, nu arī Rinkēvičs komentēja starp rezultātu. Viņš atzina, ka līdz pēdējiem nebija pārliecināts, vai visa ZZS frakcija par viņu nobalsos. De facto Rinkēvičam atgādināja 12 gadus senos notikumus, kad viņš bija Valdes Zatlera prezidenta kancelējas vadītājs. Prezidenta vēlēšanu priekšvakarā uz otro termiņu kandidējošais Zatlers paziņoja par savu rīkojumu numuru 2, ar kuru tika uzsākta 10. Saeimas atlaišanas procedūra, pamatojot to ar cīņu pret oligarhiem, valsts nozagšanu un šauru personu grupu patvaļu. Viens no sākajiem Zatlera lēmuma kritiķiem bija toreizējis un arī tagadējis ZZS premjera amata kandidāts, vairākos amata noziegumos apsūdzētais un šobrīd pirmajā instancē notiesājušu spriedumu saņēmušais Ventspils politiķis Aivars Lembergs. Tagad mēs varam. Labi. Kā ir tagad? Vai oligarhi vēl nosaka politiku Latvijā, piemēram, prezidenta vēlēšanās? Ziniet, es domāju, ka pa 12 gadiem tomēr ir notikusi politiskās dzīves evolūcija. Mums ir bijuši diezgan nopietni papildinājumi un grozījumi mūsu politiskajā procesā. Kaut vai valsts prezidenta vēlēšanas, kas notiek tagad atklāti. Viens saka, tas ir slikti,
jo redzēt var izdarīt spiedienu uz deputātiem frakcijas disciplīnas vārdā, cits saka, tas ir labi, jo tu nevar manipulēt un jebkuram deputātam tad ir jāskaidro sabiedrībai savam vēlētājiem, ko viņš ir darījis. Mums ir bijusi, teiksim, politisko partiju finansēšana, nepārāk populārs pasākums, bet tomēr, manuprāt, tas politisko procesu ir nostabilizējis. Nav tā situācija 2023. Gadā, tāda kā tā bija 2011. Gadā. Trešajā balsošanas kārtā Rinkevičs saņēma 52 balsis un tika ievēlēts par nākamo valsts prezidentu. Par viņu nobalsoja arī progresīvie. Līdz ar to visas trīs partijas, kuru vadība pirms trīs nedēļām tikās ārlietu ministrijā, satraucot jaunās vienotības tagadējos koalīcijas partnerus. Progresīvo līdzpriekšsēdētājs Andris Šuvaivs atzīst, ka par plānu B gadījumam, ja Pinto izkrīt, frakcija bija izlēmusi jau iepriekš. Pirmies, protams, arī informējām mūsu partijas biedrus. Jums likās, ka tas gan ir pietiekami svarīgs, tā kā ņemot vairāk progresīvo pirmo reizi piedalījās šādās vēlēšanās un pietiekami nozīmīgs lēmums mums, tad mēs dienu pirms tam noturējām valdes sēdi, kur mēs pastāstījām biedriem savu lēmumu un savu skaidrojumu tam, bet nevienai citai partijai ne. Saimas priekšsēdētājs Edvards Smiltiens ar de facto runāja pēc tam, kad viņa pārstāvēja apvienotā saraksta kandidātu pīlēni jau bija pārspējis jaunās vienotības Rinkevičs. Kamēr fonā šīs frakcijas pārstāvi priecīgi pulcējās kopbildē ar premjeru Krišāni Kariņu un jaunievēlēto prezidentu, Smiltiens noraidīja versiju, ka tagadējo politisko situāciju būtu izraisījis pats apvienotais saraksts nepiekrīstams Levita pārvēlēšanai. Šodien es tev varu pateikt. Man decembrī un janvārī bija skaidrs, ka nav plānā Egils Levits ar vairākum balsīm kā Latvijas valsts prezidents. Katra partija jau plānoja virzīt savu kandidātu. Vienkārši apvienotais saraksts negribēja palikt pastarīšu lomā. Otrakārt, mums bija saistības pret vēlētāju. Mēs bijām solījuši, ka mēs virzīsim savu kandidātu. Un mēs to arī izdarījām. Un vienotība arī virzīja savu kandidātu. Jaunās vienotības frakcijas vadītājs Latkovskis savukārt joprojām uzsver, ka tieši viņš, nevis Nacionālās apvienības pārstāvi, sākotnē esot gājis gan pie progresīvajiem, gan ZZS, lai runātu par atbalstu Levitam. Latkovskis arī apgalvo, ka par Rinkeviča iespējām uzvarēt pārliecības viņam nebija vēl pat priekšvēlēšanu vakarā. Vai pēdējās dienās bija mēģinājumi uzrunāt arī pat tiešo cilvēku ārpus Saeimas manus frakcijas deputāts? Jā, bija mēģinājumi uzrunāt. Piemēram? Es nesaukšu vārdus, jā, bet šoreiz, kas bija interesanti, šoreiz jau tai pusē, kas bija interesēta nograut kaut ko, bija interesi vienkārši, ka kāds konkrēts deputāts neierodas sēdi vai nebalso. Nemaz nevajadzēja balsis kādam no mūsu konkurentiem. Ja pirms tam sarunās ar citām frakcijām šāda informācija parādājās, tad es to uztvēru vairāk kā par tādu, nu, zinat, sarunās tiek izmantots ir grūti un tam līdzīgi, bet tad, kad es šādu informāciju saņēmu arī no saviem kolēģiem, es sapratu, ka interese, lai mūsu kandidāts netikt ievēlēts, ir liela. No rīta situācija mainījās, arī runājot ar tām frakcijām, kas nenobalsoja no mūsu kandidāta, un tad radās pārliecība, ka varētu būt šīs 52 balss. Latkovskis atklāja vien to, ka interese par prezidenta vēlēšanām bijusi izbijušiem politiķiem. Neoficiāli vairāk avoti de facto šai kontekstā piesauca Dzirnavu ielu. Latvijas politikas žargonā ar to parasti saprot ekspremjeru Andriša Ķēli, jo šajā ielā atrodas viņa birojas.